Re! Viss ēters ir te! Latvija saņēmusi 230 tūkstošus Pfizer un 43 tūkstošus Moderna pielāgotās vakcīnas pret COVID-19. Un jau nākamnedēļ ģimenes ārstu praksēs un veselības centros būs iespējams tās saņemt. Jaunā vakcīna veidota līdzīgi ikgadējai gripas vakcīnai, un tā sargā gan no smagas COVID gaitas, gan tā Omikrona apakštipa. Pielāgotās vakcīnas paredzētas lietošanai no 12 gadu vecuma. Stāstāja Kinca. Pagaidām saņemtās vakcīnas glabājas valsts asinsdonoru centrā Rīgā, mīnus 80 grādu salā, bet tālāk tās pārvedīs uz ģimenes ārstu praksēm un vakcinācijas kabinetiem. Jaunā vakcīna principā neatšķiras no tām vakcīnas devām, ko cilvēki jau saņēma pret COVID-19, un katrā flakonā ir deva 6 cilvēkiem. Šīs ir oriģinālo vakcīnu Comirnaty un Spikevax versijas un sola aizsardzību gan pret COVID-19, gan Omikrona apakšpavēdu BA1. Būtiski sastāvs neatšķiras, tur ir ļoti nenozīmīgas izmaiņas, tāpēc mēs kaut ko tādu jaunu, teiksim, par to, ka tur būtu kaut kādas jaunas vielas, nevaram gaidīt, bet tikai ir, tā kā iepriekš bija viens, sakotnēji suhaņa celms, tur bija orientācija uz šo vīrusu, uz tā vīrusa īpatnībām, un tagad ir papildināts ar orientāciju arī uz jaunu Omikrona variantu, kurš, kā mēs zinām, varētu mazliet apiet imunitāti. Visiem, kas jau iepriekš vakcinējušies pret Covidu, ārsti iesaka saņemt vienu devu, bet, ja līdz šim potes nav saņemtas, rekomendē divas devas. Ja cilvēks iepriekš nav bijis vakcinēts, ar vienu poti nepietiks, tāpēc, ka tur ir ja viņš nebija izgājis pamat vakcināciju, tad viņam tik un tā vajadzētu divas potes, bet ja viņam kadreiz jau bija pamat vakcinācija, vismaz viena deva, kadreiz viņam bija ievādīta, nu, tas nozīmē, ka tagad pietiek tikai ar vienu devu. Jūs pats vakcinēsiet? Nu, noteikti, jā. Latvijā joprojām iespējams vakcinēties arī ar pārējām Covid vakcīnām, kas pasargā no smagas slimības gaitas. Pat labāk slimnīcās stāvoklis ir mierīgs un Covidu pacientiem pārsvarā atrod kā blakus saslimšanu. Šoruden vakcinēties pret Covidu, līdzīgi kā pret sezonālo gripu, iesaka veselības nozarē strādājošajiem, senioriem no 65 gadiem un cilvēkiem ar hroniskām saslimšanām. Tāpat infektologi aicina vakcinēt sociālās aprūpes centru iemītniekus, viņu aprūpētājus un grūtnieces. Ideālajā variantā ārsti iesaka šo vakcīnu visai sabiedrībai. Aikīns Ivorža Pickis, Latvijas televīzija.